Kariņa valdība slēpās aiz Covida, zelta gultas, izsaimniekotā nauda vakcīnām. Tur bija tā, nu, nodubultosim mūsu ekonomiku 10 gados. Kā nodubultosim? Kur mēs investēsim? No kurienes mēs ņemsim naudu? Tad, kad finanšu ministrijai tu prasē, kā jūs plānojat atdot parādu? Viņi saka, mēs neplānojam atdot. Mēs viņu turpināsim pārfinansēt, mēs vienkārši maksāsim procentus, kas radīs pievienoto vērtību, nevis vienkārši pētījumos pa labi, pa kreisi, kur tiek pētīti visādi liegumi, zaļumi, kas tik Latvijā netiek pētīts. Ja kāds privāti grib būt vēl zaļāks, lūdzu, kaut vai visa maila ir zaļa, kas par to maksās? Un bija bļaušana asiņainie graudi. Liepāja ir galvenā asiņaino graudu, kas saka, pārkrāvēja, bet atceraties, bija tur rakstīja Kauņas mafija. Ot viņi pēc šī principa turpina dzīvot. Vai arī vienkārši tie cilvēki ir tādi idioti, ka viņi nesaprot, ko viņi dara. Ot bieži nevar saprast. Šodien braucot uz Liepāju, es izlasīju ziņu, kur ir pateikts, ka Baltijas valstis kopā ar Poliju ir gatavas sūtīt savus karavīrus uz Ukrainu. Priekš manis tas bija pārsteigums. Es esmu Saeimas deputāts. Saeima nekad nav lēmusi par šādu lēmumu. Kurš, kāpēc paziņo vai ne? Kas tā pa provokāciju? Jo mēs esam NATO valsts un mēs nevaram iesaistīties nekādā kara darbībā bez kopīgā NATO lēmuma. Jo, ja kāda valsts nolemj sāk karot kaut kur, NATO vairs mūs neaizsargā. Mēs nevaram. Un tāpēc ir NATO tas vienotais princips. Somiju pieņēma NATO, Zviedriju nepieņēma sākumā, tāpēc, ka Turcija uzlika veto. Tad tur pēc tam Ungārija uzlika veto, bija kaut kas. Un kamēr nepanāca vienotu vienošanos, viņus nevarēja pieņemt NATO kā dalībvalsti. Jo NATO tā ir aizsardzība, tas nav uzbrukums. Jā, Latvija atbalsta Ukrainu, bet mēs gribam, lai tas karš beidzās. Es ceru, ka Amerikā būs vēlēšanas un pēc tam iestāsies miers, jo tādā pasaulē mēs dzīvojam. Es saku, neesmu ticējis pašā sākumā, ka tāds karš vispār sāksies, Ukraina, Krievija, brāļi tautas, bet patreiz svarīgi to karu pabeigt. Bet tagad par Latviju. Bija Covids. Kariņa valdība slēpās aiz Covida, zelta gultas, izsaimniekotā nauda vakcīnām, miljoni pa labi, pa kreisi, vēl joprojām tiek iepirkts, viss vainīgo nav. Labi, Kariņš ir kritis, Levita vairs nav, bet, diemžēl, pēc būtības nekas daudz nav mainījies. Ja viss turpinās, un kā jau es teicu, ka Kariņu principā izglāba lielā mērā tas, ka sākās karš Ukrainā, un viņš teica, es esmu amerikāns, balsojot par mani, būs drošība. Nu, nobalsoju par viņu, bet mēs redzam, cik tā drošība Latvijai maksā, visa tā viņa valdīšana. Bet, nu labi, viņš patreiz nav vairāk, tur lidojas ar lidmašīnām, lai tā ir pagātne. Jautājums, ko darīt tālāk? Mums pirms 2 nedēļām Saeimā bija debats par ekonomiskiem jautājumiem, tā saucamās ekonomiskās debats. Vakarā es uzstājos Latvijas televīzijā Panorāmā kopā ar Tautsaimniecības komisijas vadītāju Abramu, kura pateica, un tās jau nebija debats, mēs tā tikai tur drusku parunājām, tas bija tāds ziņojums. Pēc būtības viņai taisnība, nekas konkrēts neizskanēja. Tad, kad kāds nodarbojas ar biznesu, tad ir jābūt konkrētam plānam, ko es daru, kur es investēju, kādus projektus es taisu. Tur bija tā, nu, nodubultosim mūsu ekonomiku 10 gados. Kā nodubultosim? Kur mēs investēsim, no kurienes mēs ņemsim naudu. Tas, ko mēs zinām, ka katru gadu valdība aizņemās 2 miljārdus eiro, lai sektu savus izdevumus. Nevis, lai veiktu investīcijas pa 2 miljārdiem, bet lai izmaksātu pensionāriem pensijas, lai izmaksātu skolotājiem algas, lai mediķiem algas, viņi aizņemās 2 miljārdus. Tas nozīmē, ka mēs dzīvojam uz parādu. Tad, kad finanšu ministrijai tu prasē, kā jūs plānojat atdot parādu, viņi saka, mēs neplānojam atdot. Mēs viņu turpināsim pārfinansēt, mēs vienkārši maksāsim procentus. Nu labi, a cik maksās procenti? Gadā 500 miljardu, tātad 500 miljardu Latvija to naudu, ko varētu iedot tiešām pensionāriem, bērniem, skolotājiem, visiem, 500 miljardu mēs sadedzināsim kamīnā.
tā ir nauda par neko, parāds nekur nepazūd. Tātad, ja ir 20 miljārdi šogad, nākamgad būs 22 miljārdi un viss. Jautājums ir tāds, a, vai kaut ko var darīt? Var darīt, bet tad šī valdība to nevar izdarīt. Ir jābūt reālam plānam, kā valsti attīstīt ekonomiku. Piemēram, tad, kad es braukāju pa Latviju un tiekos ar pensionāriem, es teikšu tā, pensionāri ir viena no gudrākajiem vēlētājiem pēc būtības. Tas, ka vienkārši pie viņiem ļoti bieži brauc un saka, ka mēs tur jums tur drusku pensiju palielināsim un viss, bet viņi ļoti bieži saka, paga, mēs gribam saprast, jā, jo katram pensionāram ir kādi bērni, mazbērni, kas ir aizbraukuši prom, un viņi saka, mēs esam vientuļi, ne tāpēc, ka mums neviena nav, tāpēc, ka visi ir aizbraukuši prom, un viņi saka, pasakiet lūdzu, kā mēs varam izlīst no tās krīzes, lai tie mūsu bērni, mazbērni atgrieztos atpakaļ. Ir vajadzīga ekonomiskā izaugsme, un es teikšu tā, ka, ja šodien būtu premjers, man bija tikko tikšanās ar Sesku un ar ostas vadību, es teikšu tā, Liepājas vadībai ir diezgan labs attīstības plāns, kas ir jādara ostā, kas ir jādara pilsētā, bet viņiem ir vajadzīgs arī valdības atbalsts. Un tur rodas problēma, jo valdība līdz galam nesaprot visu to, ko Liepāja grib darīt. Bet tā ir viņiem vajadzīgas investīcijas attīstībā. Liepāja neprasa iedodiet mums naudu, izmaksāt kādas pabalsts. Liepāja saka, mēs gribam attīstīties. Šādai pozīcijai ir jābūt visā Latvijā, katrā pašvaldībā, kur valdībai, premjeram pirmkārt un citiem ministriem jāsaka, kāds atbalsts jums ir vajadzīgs, lai jūs divreiz vairāk ražotu preces, kas ir vajadzīgs, lai jūs varētu divreiz vairāk eksportēt. Kāds atbalsts ir vajadzīgs, jo labāk ir investēt projektos, kas radīs pievienoto vērtību, nevis vienkārši pētījumos pa labi, pa kreisi, kur tiek pētīti visādi liegumi, zaļumi, kas tik Latvijā netiek pētīts. Tas ir tas, kas šodien reāli ir jādara, ir jādabū biznesmeņi, uzņēmēji, pašvaldībnieki pie viena galda. Problēma ir tāda, ka, diemžēl, ir daudz ministri, kas neko nesaprot no biznesa, joprojām tādi mums ir. Ir arī tādi, kas ir būtu ok, bet kopumā, diemžēl, valdībai nav šī plāna. Un jautājums, ar ko darīt vispār? Es pateikšu godīgi, man liekas, ka mēs esam vienotības ķīlnieki. Vienotība ir pārāk ilgi bijusi pie varas, 15 jau gadus, 20 gadus, nu, ja paskaita ar kaut kādiem pārtraukumiem, man liekas, viņi jau ir nu, ļoti ilgi bijuši. Un viņi ir saauguši ar valsts pārvaldi kopā. Ierēdniecība tā ir lielā mērā ir vienotība. Nevis biedri vairs, tā ir daļa no vienotības, jo viņi zina to, kamēr būs vienotība, tikmēr neviens viņus neatlaidīs. Latvijā ir apmēram 6 iestādes, kas nodarbojas ar nekustamā īpašuma apsaimniekošanu. 6 bijusi privatizācijas aģentūra, nekustamā īpašuma aģentūra un vēl 4. Pēc būtības 5 iestādes būtu jālikvidē un jānodot funkcijas vienai. Tātad 5 ēkas būtu tukšas. 5, kas saka, vadītāji, jeb tie, kas pārvalda, būtu ārā, nu, vienā iestādē droši vien drusku vairāk cilvēkus vajadzētu ielikt, bet paliktu 6 iestāžu vietā tikai viena. O tādas reformas ir vajadzīgas, jo tad ne tikai pa algām mēs runājam, vajadzētu ziemā apkurināt vienu māju, nevis 6. Vajadzētu maksāt par komunāliem maksājumiem par vienu māju, nevis par 6. Bet pie mums ir tā, nu kā, tur ir iestāde un viņi atražo pati sevi. Līdz ar to šīs reformas patreiz es neredzu, ka kāds viņas būtu gatavs darīt. Bet mūsu partija ir īstermiņa plāna un ilgtermiņa plāna. Tātad par īstermiņa plāniem 8. Jūnijā notiks vēlēšanas. Es pats nepiedalos šajās vēlēšanās. Man Brisele neinteresē. Būsim, kas saka, atklāt šodien, kas saka, negribu, neinteresē. Mana vieta ir šeit. Bet man ir vajadzīgi savu pārstāvi Briselē, lai varētu lobēt tās lietas ekonomiskās, kuras valstī svarīgas. Un tieši tāpēc ar pirmo numuru mums kandidē Vils Krištapāns, bijušais premjers, satiksmes ministrs, viens, kas ļoti skaidri var pateikt, ka mēs cīnīsimies par visām Latvijas interesēm pret zaļo kursu. Nu, kāds zaļais kurs Holandē pēc teritorijas ir tāda pati kā Latvija, bet tur dzīvo 18 miljonu iedzīvotāji. Pie mums ir 1,8 vai 1,5, neviens nezin, bet 10 reizes mazāk. Viņiem meži nav praktiski vairs. Mums ir pus Latvija meži vai ne? Viss. Kāds vēl zaļais kurs? Mēs esam viszaļākā Eiropas valsts, bet vēl mēs gribam vēl zaļumu vēl. Es teiktu tā, ja kāds privāti grib būt vēl zaļāks, lūdzu, kaut vai visa maila ir zaļa. Kas par to maksās?
Ja tas atkal būs kaut kādas īpašās zaļās enerģijas vispārējais, ka mēs kļūsim nekonkurētspējīgi, ka mūsu ražotāji nespēs saražot konkurētspējīgas preces, tad tāds zaļums mums nav vajadzīgs. Tas ir viens. Tālāk par ostām. Nu, te ir politiķi, kas saka, jāvar ciet ostas, jāvar ciet tranzīts. Es biju pagājušajā nedēļā Latgalē. Pie Grebņevas robeža kontrolas punkta ir 30 km gara rinda. Tur stāv rindā ne tikai latvieši, ne tikai lietuvieši. Tur stāv vācieši, spāņi, itāļi, ungāri, tur no visas Eiropas brauc. Es saku, cik ilgi jūs stāvat tajā rindā? Viņi saka, no 10 līdz 14 dienām. Tātad mašīna stāv no 10 līdz 14 dienām, lai šķērsot robežu. Es saprotu, tur ir Ukraina un tā tālāk, bet latvieši savā valdībā viņi izliekas, ka tādu problēmu nemaz nav. Jūs esat panorāmā redzējuši sižetus, ka tur ir tādas problēmas, ka cilvēki nakšņo divas nedēļas automašīnās nokārtojās tur pat meža maliņā un tā tālāk. Nu, diemžēl tāda ir realitāte, kādu mēs šodien redzam. Un bija bļaušana asiņainie graudi. Liepāja ir galvenā asiņaino graudu, kas saka, pārkrāvēja, bet lieta ir viena. Kāpēc turpina kraut? Tāpēc, ka Liepāja nepērk graudus. Liepāja tikai pārkrauj. Kas pērk? Amerikāņi. Un tad, kad pateica, ka amerikāņi pērk priekš Āfrikas un viss tā aizvērās tie bļāvēji, skaidrs, graudi turpina iet savu Liepājas ostu. Ne, ja visa Eiropa visu aizver, nu tad mēs esam Eiropā, tur neko nevar darīt. Bet ja pārējās valsts strādā un mēs sakam, aizvērsim mūsu ostas, es atvainojos, tas apmēram tā. Es gribu uztaisīt pašnāvību ekonomisko, jeb nolikt no jumta. Nu, leciet, tu gribi, bet kāpēc tu gribi visu valsti, lai mēs nolecam no jumta un uztaisam ekonomisko pašnāvību? Tas ir tas, ko piedāvā atsevišķi politiķi, kuri vienkārši grib ieriept un par to visu runāt. Bet nu, ir labi tas, ka daudz saprot, ka, kur ir populisms, kurš nav, bet ir cilvēki, kas nesaprot. Viņi klausās, saka ārprāts, kā tur ir. Bet patiesībā jau ir tāda, ja mēs būtu ļoti bagāta valsts, tad mēs vispār varam visu aizvērt ciet, ja mums kāds par to maksā. Mums jau neviens nemaksā, mums jau dot kredītus, mēs jau tikai esam tajos parādos līdz ausīm tagad. Un, piemēram, apskatāmies Lietuvu, par ko mēs runājam. Lietuvieši tādā ziņā ir malači. Viņi sataisa skandālu. Atceraties padomju laikā tie, kas dzīvojuši, bija tāda Kaunas mafija. Atceraties, bija tur rakstīja Kaunas mafija. Ot viņi pēc šī principa turpina dzīvot. Viņi savā starpā var kauties, bet tad, kad kāds nāk no ārpuses, viņi apvienojas par to, kas ir no ārpuses. Viņi nekaujās savā starpā, kā saka, tad, kad kāds nāk un viņus apdraud. Viņi apvienojas uzreiz. Viņi uztaisīja sākumā skandālu, visi tur krievi nobloķēs Kaļiņingradu. Viņi uztaisīja to tik provokatīvi, ka Krievija teica, tu tas sāksies karš, tu tas sāks bumbas slidot, ja uz Kaļiņingradu nebūs kraus. Beigās Eiropa saka, labi, kraujiet uz Kaļiņingradu. Ko dara Lietuva? Katru gadu no 10 līdz 12 miljonu tonām kravas, asiņainās kravas, tās saucamās, iet uz Kaļiņingradu. Par 5-kāršiem tarifiem. Nevis par, ja tarifs ir 100 eiro par vienību, viņi prasa no Krievijas 500 eiro par vienību. Viņiem ir monopols. Un tos 500 eiro viņi izmanto, lai dotētu Klaipēdas ostu. 22. Gadā, tad, kad mums viss iet uz leju, Klaipēdas ostā konteineru termināls palielina apgrozījumu par 58%. 22. Gads, kas sākās karš Ukrainā, viņiem pieaug. Kā tas ir? Nu, kaut kas plus viņiem iet tāpat kā Kaļiņingrada. Tāpēc, kad viņi saprot, ka Lietuvas interesi ir pirmajā vietā. Es varu saku, ja visa Eiropa nolēm visu aizvērt, tad tā ir Eiropas lēmums. Bet pašai Latvijai aizvērt kaut ko nepareizi. Un tieši tāpēc mums jāsaprot, mums jāveido divpusējas attiecības ar daudzām pasaules valstīm. Agri vai vēlu, tad, kad karš beigsies, mums nāksies sakārtot attiecības arī Krieviju, Baltkrieviju. Varbūt nebūs vairs Puķina, nebūs vairs Lukašenko, bet valstis paliek, tie ir mūsu kaimiņi. Un mums nevajag nodedzināt visus tiltus, iznīcināt infrastruktūru, aizvērt ostas, lai pēc tam Klaipēdā būtu krietni liela, 3 reizes vai 5 reizes lielāka osta, tāpēc, ka latvieši ir idioti, visu aizvēruši ciet. Jo mums 3 ostas nav vajadzīgas, lai apkalpotu vietējās kravas. Tās ostas ir domāts tranzītam uz Vidusāziju un visu. Mūsu satiksmes ministrs, viņš jau pat nav spējīgs pateikt, kā pa kādu koridoru kravas ies uz Kazahstānu, uz Azerbaidžānu, uz Uzbekistānu. Atbilde ļoti vienkārši, caur Krieviju.
To dara vācieši, to dara ķīnieši. Ķīnieši tūkstošiem vilcienu sūta uz Eiropu caur Krieviju šodien. A, ko darīt? Ja Duisburgā ir lielais sausais kravu termināls, tūkstošiem vilcienu nāk no Ķīnas katru gadu uz Vāciju. Vācija netaisās to apstādināt, vai ne? Līdz ar to karš ir karš, bet visi domā par mieru pēc kara. Diemžēl Latvija grib iznīcināt ekonomiku, lai beigās Brisele mūs visus pārvaldītu. Vai arī vienkārši tie cilvēki ir tādi idioti, ka viņi nesaprot, ko viņi dara. Ot, bieži nevar saprast, ja, bet abi varianti ir slikti Latvijai. Jautājums, ko tad mēs piedāvājam un kāds ir iznēmums? Kā es saku, 8. Datumā es nekandidēju uz Eiropu, bet es aicinu visus atbalstīt Vili Krištapānu, lai mums būtu vismaz viena balss, kas var aizstāvēt Latvijas intereses, kas var ar dūri pa galdu iesist no Briseles tribīnas un pateikt, ja, kad ārējā Latvijas robeža ir Eiropas Savienības un NATO robeža, un ka to vajag atbalstīt ekonomiski, ka Latgalē ir vislielākie zaudējumi, mūsu ostām ir zaudējumi, jāsāk aizstāvēt ekonomiskās intereses, jo neviens deputāts līdz šim nav cīnījies par Latvijas ekonomiskām interesēm. Tas ir pirmais, ka pēc vajag Krištapānu. Otrs arguments. Mēs ceram, ka mēs Eiropā varētu būt pārstāvēti ar vismaz divām vietām, nevis ar vienu, jo viena it kā izskatās, ka mums tie atbalstītāji ir pietiekoši daudz, pa pēdējiem gadiem ir sapulcējušies, bet mēs gribētu, lai būtu vismaz divas vietas, jo tas principā būs laba zīme nākamam solim, tas ir startam uz pašvaldībām. Es varu pateikt, to ir liela varbūtība, ka es startēšu uz Rīgu, kā mēra amata kandidāts, es gribu pārņemt varu Rīgā. Savā laikā es palīdzēju Ušakovam kļūt par mēru. Viņš ir bijis populārs mērs, bet ekonomiski viņš neattīstīja Rīgu. Sociālie pabalsti pensionāriem bija, viss kaut kas bija, konfektes un tā tālāk, bet ekonomika neattīstījās viņa laikā. To es esmu viņam arī teicis. Jā, bet ir iespēja attīstīt Rīgu. Jā. Bet es varu pateikt uzreiz, pirmais ir mans plāns pārņemt varu Rīgā, nākamais ir pārņemt varu valstī, uzvarēt nākamās vēlēšanas, lai šie, kas ir pie varas, nebūtu pie varas. O tāds ir plāns. Lai to sasniegtu, principā ir šodien jāizdara izvēle katra. Vai mēs dzīvosim nākamos 30 gadus, kur ir latviešu partijas un krievu partijas. Un ļoti bieži saka, mi praidjom. Nu, i kudā mi prahoģim 30 liet. Opozīcijā sēžam Ušakova partija, Saskaņa, Zapčol, Roslikovs, viņi nebūs nekad pie varas. Šlesaram ir iespēja nokļūt varā, jo es esmu tur bijis. Es esmu bijis gan satiksmes ministrs, gan ekonomikas ministrs un tā tālāk. Un es domāju, ka man ir iespēja nokļūt varā, bet man vajag apvienot latviešus un krievus, un es piedāvāju šo attīstības programmu, kura šodien valdībai nav. Un mans redzējums par attīstības programmu ir ļoti vienkārši. Viens ir reformēt valsts pārvaldi, samazināt ierēģus, otrs ir kopā ar biznesu iekarot jaunus tirgus, piesaistīt jaunas investīcijas un tam jānotiek ļoti strauji visos virzienos vienlaicīgi. Visām Latvijas vēstniecībām ir jāstrādā uz ekonomiku, lai mūsu ekonomika sāktu attīstīties. Un, piemēram, kā piemēru gribu minēt, ka pagājušā nedēļa varbūt kāds pamanīja Rīgā, bija ieradušies ministri no apvienotiem Arābu Emirātiem, tikās ar prezidentu premjeru. Un tas bija saistīts ar projektu, kas saistīts ar manu ģimenes uzņēmumu. Mēs izveidojam kopuzņēmumu, kur no apvienotiem Arābu Emirātiem tiks ieguldīts Rīgā 3 miljārdi eiro. Tas būs lielākās privātās investīcijas Latvijas vēsturē. Mēs būvēsim principā jaunu pilsētas daļu blakus Vecrīgai, blakus Vanšu tiltam. Tur būs viesnīcas, tur būs skolas, tur būs dzīvojamās mājas, tur būs viss, kas tur būs. Bet stāsti par to, pirms cilvēki daudz saka, kas tur dzīvos. Pirms dzīvos jautājums, kurš strādās. Strādās vietējie būvnieki, strādās vietējie arhitekti, strādās vietējie būvmateriālu ražotāji, mēbeļu ražotāji, visi tie, kas ir vajadzīgi, lai to visu paceltu. Un tas projekts varētu dot kādus 5% Latvijas IKP. 5%, tas ir viens projekts, kas varētu. Es zinu, ka Liepājā ir vairāki labi projekti, kas arī plānoti, bet šis ir viens projekts. Vai ar šo vienu projektu var pacelt Latvijas ekonomiku? Tas būs liels atbalsts, bet nevar no šīs bedras Latvijai izrāpties. Tātad jautājums, kur ir alternatīvas? Mans priekšlikums ir tāds, ja es būtu premjeris, es veidotu attiecības divpusējās ar dažādām pasaules valstīm. Piemēram, ar amerikāņiem esmu runājis. Kāpēc mēs nevarētu vienu Silīcijas ielai izveidot šeit, lai IT biznesa attīstītos, piemēram, Latvijā?
lai brauktu cilvēki no visas pasaules. Tas ir tas, kas rada milzīgu pievienoto vērtību. No amerikāņiem mēs 10 miljardus noteikti varētu piesaistīt kaut kādā laika posmā. Ar arābiem tie 3 miljardi, kas ir parakstīti, tas ir tikai sākums. Ar viņiem mēs arī kāds 10 miljardus varam palielināt šīs investīcijas. Ķīna. Pirms pāris nedēļām Ķīnas prezidents apmeklēja Franciju, apmeklēja Serbiju, Ungāriju. Ar Ungāriju, ar Orbanu viņi parakstīja vienošanos par 16 miljardu investīcijām Ungārijā. Nevis aizdevumu, bet investīcijām. Viņiem būs rūpnīca, kas ražos automobīļus, rūpnīca, kas ražos saules paneļus, rūpnīca, kas ražos akumulātorus elektrokāriem un tā tālāk. 16 miljardi tiks investēti, bet ne jau priekš Ungārijas, tas ir priekš visas Eiropas. Priekš visas Eiropas. Es biju Ķīnā gada sākumā kopā arī ar deputātu grupu, kā jūs zināt, tur kritizēja, bejās, ka nāps teica, nē, nu viss jau ir labi. Bet skandāls tāds, kad sākumā tur gandrīz vai mēs kaut kādu noziedznieku, ka mēs aizbraucām uz Ķīnu, bet stāsts ir pa citu. Mūs pieņēma ļoti augstā līmenī, trešā augstākā Ķīnas amatpersona, Ķīnas Nacionālā kongresa vicespīkers. Mēs bijām, tikāmies ar otru augstāko amatpersonu Šanhajā. Mēs apmeklējām Hainans brīvo ekonomisko zonu, mēs tikāmies Ningbo. Jūs zināt, kas ir Ningbo? Tā ir pilsēta, kurā atrodas lielākā pasaules osta. Ja Liepājas osta tur apgroza 7 miljonus tonnu kravu gadā, tad šī osta, jums nezināmā pilsētā gada, apgroza 1 miljārdu 350 miljonus tonnu. Jūs saprotiet, kāds tas mērogs. Ja? Un viņi ar mums tikās, ja? Un viņiem ir interese šajā reģionā strādāt, jo mums ir ekonomiskās zonas, Liepāja, Rīga, Ventspils, Rēzekne, Latgale. Viņi saka, mēs esam gatavi caur Latviju iet uz Eiropu. To, ko viņi caur Ungāriju dara, viņi gatavi parakstīt tā Latviju vienošanos pa kādiem vismaz 10 miljārdiem un investēt viņus. Mēs bijām šodien arī tikāmies ar dažādiem uzņēmumiem, kas remontē kuģus vai ne un daudz ko citu. Mēs varam vienoties, kā sadarboties. Jā, mēs esam NATO, Eiropas Savienības valsts, mēs nekādā gadījumā nepārkāpsim tās vienošanās, kas ir ar amerikāņiem, bet Eiropai ar Ķīnu gadā apgrozījums tirdzniecības ir 1 triljons. Mums Latvija ir 1 miljards gadā, tur ir 1 triljons. A, ko tas nozīmē? A, tas nozīmē to, ka es gribētu palielināt apgrozījumu no 1 miljardu uz 10 miljardi. Mēs varam izstrādāt plānu, kuru rūpnīcu Latgalē uzbūvēt, kuru šeit Liepājā, kuru vēl kaut kur. Jo tā rūpnīca, viņu lielā, radīs darba vietas ap rūpnīcu. Tur uzreiz mazie visi no tā visi iegūst, tur tie, kas varēs sadarboties. Vai ne? Tā jau tas bizness arī veidojas visā pasaulē. Bet pats galvenais nodokļus maksās Latvijā. Es jums varētu stāstīt ilgu diktu, bet tā galvenā lieta ir jābūt skaidram ekonomikas attīstības plānam, tas, kas šodien valdībā nav. Kā to panākt? Es teikšu pavisam vienkārši. Ja mums izdosies uzvarēt nākamajās vēlēšanās, esmu gatavs būt par premjeru. Esmu gatavs nākamos 10 gadus strādāt politikā un darīt visu, lai Latvija būtu viena no bagātākām pasaules valstīm. Man ir šis plāns. Es zinu cilvēkus, es zinu uzņēmumus, es zinu, kas ir tas, kas notiek dažādās pasaules valstīs. Mēs to visu varam izdarīt, bet ir vajadzīga vara. Mēs šodien esam opozīcija ar 9 deputātiem. Vajadzīga vara, lai iegūtu varu, mums vajag vairāk nekā 30%. Latvijā nav iespējams iegūt vairāk, bet vairāk kā 30% var. Saskaņē savā laikā bija 31 mandāts, Latvijas ceļam bija 36 mandāti. Es domāju, ja mēs iegūtu virs 30 mandātu, tas būtu iespējams. Jautājums ir tāds, kā to sasniegt? Es redzu ļoti vienkārši, jo redziet, tas lozungs, tiešām ar kuru mēs ejam, esam gājuši apvienot Latvijas tautu, vienot nevis šķelt, ir daudz grūtāks nekā Latvieti nepadoties, jeb miza ruskih. Jā. Jo šie lozungi ir uzvarējuši visus 30 gadus. Tas, ko es saku latviešiem, jums Šlesers var nepatikt. Bet ja jums ir kāds labāks ar labāku biznesa plānu, balsojiet. Bet nebalsojiet par ierēģiem. Ierēģi šo valsti ir noveduši līdz maksātnespējai jau. Tie, kuriem nav biznesa pieredze, nebalsojiet. Ir jābūt Latvijā līders, kurš ir spējīgs ekonomiski domāt un pacelt biznesu tādā līmenī, lai ekonomika sāk atkopties.